Re, viss ēters ir te! Situācija kritiska, bet stabila. Tā plūdus Jēkabpilī raksturo atbildīgie. Pilsētas dambis nakti ir izturējis arī šo dienu, bet ūdens Jēkabpilī ieplūdis to apejot. Šodien gan redzēsim, kā dzīvi Jēkabpilī ietekmējuši plūdi, gan kopā ar Tomu Brici skaidrosim, kādēļ šie plūdi ir tik neganti. Bet vispirms par aktuālo no Jēkabpils gatavu stāstīt arī man kolēģi Dinija Jemeļānova. Sveika, Dinija! Dienas ziņās, kad mēs sarunājamies, tu jau stāstīji, ka šodien situācija pilsētā ir rāmāka. Kas pa šo laiku ir mainījies ir pagājuši divas stundas? Kāda ir situācija šobrīd? Jā, labvakar, Ilze, skatītāji. Tik tiešām situācija ir rāma un pienākot vakaram tā kļūsi vēl rāmāka. Ielas ir klusas, sastopams vien retais gājējs, un tiešām tie, kas šodien ir sastopami vēl šovakar uz ielām, izstās noguruši, jo tiešām daudziem ir aizvadītas vairākas bezmiega naktis. Taču tur, kur tomēr rosība turpinās joprojām un visdrīzāk turpināsies arī visu nakti, ir teritorija pie Dambja un ir tīpaši Daugavas kreisajā pusē. Un paklausīsimies, ko par šiem darbiem šodien pastāstīja Jēkabpils novada priekšsēdētājs. Stiprināšanas lietas tajās vietās, kur viņš ir bīstams, jā, tātad liekot plēvi, liekot bigbaga maisas un tālāk veicot grunts uzbērumu, tur, kur tas iespējams un tur, kur ir šī bīstamība. Jā. Bet principā tas ir praktiski kilometra garums viss. Jā. Jā, tik tiešām darbi turpinās arī manais muguras darbinieki, lai gan šobrīd aktīvi maisus gar Dambja malu vairs neizvieto. Mašīna, kravas automašīna ir pilna ar grunti un malu, un darbinieki ir gatavi, jebkurā gadījumā tiklīdz parādās, kad lielāka sūce atkal to mēģināt aizbērt. Ilze? Dinija, kāda ir situācija ar iedzīvotā evakuāciju? Mēs labi zinām, ka vakar situācija strauji mainījās uz bīstamāko pusi. Vai šodien vēl kāds tiek evakuēts? Jā, glābēji ir aprēķinājuši, ka kopumā kopš 8. Janvāra ir steigušies pēc izsaukuma palīdzēt 35 cilvēkiem, droši vien tikai Jēkabpilī, bet arī tās apkārtnē. Taču šodien saņēmām ziņu no glābējiem, ka tie steidzās palīgā tikai uz vienu adresi un tur sieviete piekrita evakuēties. Taču, jā, tik tiešām vakardien izskanējušas aicinājums evakuēties cilvēkiem no daudz plašākām pilsētas teritorijām un jāsaka, ka tomēr kopumā palīdzība nebija vajadzīga ļoti daudziem. Daudzi tiešām paši atstāja mājas un steidzās pie radiniekiem vai draugiem, bet, protams, ir arī cilvēki, kuriem nav šīs vietas, kur palikt pa nakti, un tāpēc pašvaldība nodrošina iespēju to darīt divās izglītības iestādēs, Jēkabpils 3. vidusskolā un Jēkabpils 2. vidusskolā. Un mēs šodien bijām Jēkabpils 2. vidusskolā, kur gan novērojam tādu situāciju, ka cilvēki, kas tur pārlaida nakti, stāstīja, ka diemžēl to varbūt nācās pārlaist bez segām, bet nu paklausīsimies, ko viena no sievietēm, kas tur gulē, kā viņa stāsta, kā viņa ir pārlaidusi šo nakti? Tā jau viss kārtība, vienīgi nosaus. Segas nebija spilveni. Es būtu zinājis, es būtu paņēmusi no dzīvokļa. Bet tā kā traki, kaut kur 2, 3 vai 4 stundas pagulēju. Jā, tieši tā, šāda bija tā situācija aizvadītajā naktī, bet atrodoties šajā skolā, mēs novērojam to, ka ieradās glābēji. Viņi konstatējuši to, ka šajā skolā nav šīs gultas, devās uz adresi, uz kurien visas gultas tika nogādātas. Proti glābēji bija izsnieguši, nodevuši pašvaldībai vairāk kā 100 gultas. Taču tās visas tika aizvestas uz skolu, kas atrodas pretējā Daugavas krastā. Un šodien gan situācija bija atrisināta. Glābēji daļu no gultām nogādāja arī skolu, kur vēl pagājušā naktī nakšņoja 15 cilvēki. Ilze? Jā, un Dinija, protams, ka visi vēlētos zināt, vai šodien ir, vai šajā brīdī tiek izteikts kādas konkrētākas prognozes par to, kas varētu gaidīt mūs visus tālāk, jo, protams, īpaši Daugavas krastos, vai to neviens šobrīd joprojām nespēja prognozēt?
Jā, tik tiešām šodien arī sarunā ar pilsētas mēru, jautājot viņam tādu pašu jautājumu. Viņš saka, ka tiešām ļoti grūti prognozēt. Šodien gandrīz visu dienu pilsētā līst lietus, ir vējains un arī tas droši vien ietekmē gan šo vižņu kārtu, gan arī ūdens līmeni, taču tas tomēr krītas un galvenais fokus paliek tiešām pašvaldībai un darbiniekiem stiprināt šo dambi. Jāteic, ka ir izskanējušas jau kopš piektdienas diskusijas par to, vai vajadzētu kaut kādā veidā mēģināt veicināt šo straumi, lai ūdens plūstu. Pie sakas tilta vēl no rīta darbojās ekskavātors un centās arī šo sakas upi, kas ir Daugavas pieteka netālu no Jēkabpils, attīrīt no ledus vižņiem, lai veidotos straume. Taču tiešām grūti paredzēt, uz kurieni tā plūdīs. Un jā, tik tiešām šī nakts varbūt tiešām būs, cerams, mierīgāka, taču tā ir nakts pirms jaunās darba nedēļas. Šodien pašvaldība izsludināja to, ka izglītības iestādes rītdien būs slēgtas, arī lielākā daļa no bērnu dārziem. Daži tomēr darbosies, ja tomēr kādam ir jāatstāj arī savus mazais bērns, varēs to aizvest uz dažiem bērnu dārziem, esāt dežūru grupiņās. Taču visu šo nakti vēl turpināsim sekot, arī kāda ir notikuma attīstība un droši vien arī no rīta, kā pilsēta pamodīsies un ar kādām sajūtām būs gatavi šai jau nākamajai plūdu nedēļai. Ilze? Jā, paldies, Dinī. Dinī Jemeļānova ziņo no Jēkabpils, kāda situācija ir bijusi šajā dienā un pie prognozēm mēs vēl atgriezīsimies un sarunā ar mūsu kolēģi Tomu Bricu. Un, protams, pati jaunākā informācija vienmēr ir meklējama arī Latvijas televīzijas soctīklos un arī mūsu portālā lsm.lv.